Reanimācijas pasākums. Tā jaunā Daugavpils reģionālās slimnīcas vadītāja sauc lēmumu. Darbiniekiem, kuru algas pārsniedz 2000 eiro mēnesī, tās neizmaksāt pilnā apmērā. Šis ir ļoti nepopulārs lēmums, bet paldies kolektīvam, kas nāca pretī un patiesībā gandrīz vidēji 70% darbinieku, kurus šis lēmums skāra, viņi nāca pretī un parakstīja rakstiskas vienošanos par to, ka algas daļa tiks pārcelta uz janvāra mēnesi. Cik tieši šādu darbinieku ir, vadītāja neatklāja, bet lēš, ka šogad nepietiek līdz 400 000 eiro, ko daļēji sektu šī algu samaksas atlikšana. Pēc jaunā gada slimnīca cer saņemt avansu no Nacionālā veselības dienesta. Rītdien gaidāmas pārunas arī ar viņiem. Bez parāda darbiniekiem mums, protams, ir milzīgs kreditoru saraksts. Mēs dzīvojam šobrīd uz viņu pacietības rēķina. Piegādātājiem slimnīca palikusi parādā apmēram 6 miljonus eiro. Jaunā slimnīcas valde, kas oktobrī nomainīja līdzšinējo vadītāju Grigoriju Simjonovu, izpētījusi, ka parādi sākuši krāties šī gada februārī. Nepieciešams audits, bet arī tam trūks naudas. Slimnīca lūgusi to darīt valsts kontrolē, kas atteikusi. Varbūt arī nepareizi bija klausīties valdes locekli, kurš teica, ka gadījumā, ja padome vai dalībnieki cels jautājumu par otra valdes locekļa iecelšanu, tad Grigorijs Simjonovs uzrakstīs atlūgumu. Tā ir tāda kā šantāža. Tā saka Augstdaugavas novada pašvaldībai piederošo slimnīcas kapitāldaļu turētājs, kas ir arī Daugavpils domes deputāts no Daugavpils novada partijas. Viņš uzskata, ka valsts varētu arī pilnībā pārņemt visas kapitāldaļas, jo pašvaldības slimnīcai finansiāli nepalīdz. Daugavpilī ir gandrīz 90% daļu, bet Daugavpils ar savu naudu neienāk iekšā un Daugavpils nedot vai galvojumu, vai Daugavpils nenāk arī palīdzībā. Tad, kad ir nepieciešams palīdzēt slimnīcai tādā smagā finansiālā stāvoklī. Augusta beigās Daugavpils doma nāca klajā ar aicinājumu valstī pārņemt slimnīcas kapitāldaļas. Pieņemot nākamā gada budžetu, veselības ministrs Hosams Abumeri no jaunās vienotības pauda, ka tas tik tiešām varētu arī notikt. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.